Sveika, sieviešu cilts! Jā! Sveikas, mīļās māsas, draudzenes, līdzgaitnieces. Es esmu viena no jums, sieviete, meita, partnere, māte. Es esmu kognitīva behaviorālā psihoterapeita un zinātņu doktora klīniskajā psiholoģijā. Dažiem joprojām es esmu limuzīna lāsmiņa. Es esmu gudra, es esmu emocionāla, es esmu mīļa, es esmu empātiska, es esmu maiga, varmāka. Es mēdzu darīt pāri, es mēdzu būt riebīga pati pret sevi. Es mēdzu noniecināt savu partneri, neuzklausīt savus bērnus. Es mēdzu sāpināt citus cilvēkus, neievērojot viņus. Es to neplānoju un es to negribu, bet man tā iznāk. Un es tāda neesmu vienīgā, jo tāda esi arī tu, un tu, un tu. Tādas mēs esam, vai ne? Maigā varmāka. Kāpēc šāds temats? Kāpēc šodien mums būtu par to jārunā tik skaistā dienā? Un šeit es gribu teikt paldies kādam vīrietim, kurš man uzrakstīja vēstuli internetā. Viņš rakstīja man diezgan dusmīgi un pikti, kāpēc? Kāpēc visu varmācību, vardarbību ģimenei piedēvē tikai vīriešiem, viņus nomelnojot, padarot par briesmoņiem, tiem, kas lauž laulību, tiem, kas dara pāri? Un kāpēc neviens, viņš uzsver vārdu, neviens nerunā par to, ka arī sievietes dara pāri, ka arī sievietes ir tās, kas pilina, nograuj. Paldies viņam par to, jo tad man radās ideja runāt par šo tematu šeit. Paskatīties spogulī uz mums. Spogulī uz sevi es sāku skatīties apmēram 29 gadu vecumā, kad pirmo reizi devos uz psihoterapiju, lai saprastu, kāpēc mana dzīve neizdodas, kāpēc manas attiecības, kuras bija līdzatkarīgas, neizdevās, un kāpēc man tā dara pāri. Un šajā izaugsmes procesā es sapratu, ka man ir diezgan daudz ēnas daļas, kuras es negribu redzēt, vai kuras es nemāku ieraudzīt, un tas man nāca par svētību, jo es augu. Un šobrīd es jau sen esmu profesionāli pati, esmu psiholoģe un terapeite, un es ikdienā sastopos ar cilvēkiem, kuriem sāp. Es palīdzu cilvēkiem dzīvot jēdzīgāku dzīvi, iepazīt to, kā mēs sāpinām citus, kas mums sāp pašiem, un kā varbūt šīs sāpes mazināt. Un šī mana runa ir pateicība arī manam bērnam, maniem bērniem, manam dzīvesbiedram, tam vīrietim un visiem tiem cilvēkiem, kas ir ar mani kopā bijuši visu manu mūžu un izturējuši tos manus pārdarījumus un piecietuši man tādu, kādu esmu ar savām ēnas pusēm. Un savu runu es sadalīšu tādos divos gabalos, nu pirmais jau ir pagājis, vai ne, tātad būs nākamais un vēl viens. Es gribu palīdzēt jums paskatīties spūgulī maigi un saudzīgi, uzsvaru vārdus maigi un saudzīgi, nevis ar īlentiņiem, lai labāk iepazītu šo īlenu, šo pārdarītāju, šo indes zubu, kuras mums katrā ir, vai ne? Tātad, lai labāk ieraudzītu to, kā tad mēs daram pāri. Un otrajā daļā būs īsts mājas darbs, jo nav jau jēga te jums stāstīt visu kaut ko, neiedodot uzdevumus, lai tiešām reāli dzīvot labāk. Nu tātad vispirms paskatīsimies pašus uz sevi, jo šodien es esmu izvēlējusies trīs jomas, kurās mēs daram pāri, tātad tā esmu es košu sev, tas ir mans dzīvesbiedrs, es košu viņam, un tad ir svešie cilvēki, mūsu māsas, kurām mēs kožam. Tātad kā es košu sev, un tā kā šis nav patīkams temats, tad man ziniet, ir špikerītis. Ja? Kā mēs mēdzam kos sev? Galvā skaitiet līdzi, vai jūs to darat, un ja jūs kaut dažreiz to darat, tad sakiet, aha, šis attiecas arī uz mani. Ja mēs kaut dažreiz mēdzam kritizēt sevi, paļāt, nosodīt par darbiņiem, kur nav izdarīt pietiekami labi pēc mūsu pašu domām vai pēc kādu citu domām, ķeksīts, vai ne? Ja mēs mēdzam sevi saukt riebīgos vārdos, stulbene, zos, muļķe, nu mums tur ir plašs spektrs, ko tik mēs visu sev sakām. Ja no rīta pie spoguļa mēs nevis pasmaidam sev, bet parādam, vecā naģe,
Vai zinātņu doktore, ja? Pamēdam sevi, pazīstams, vai ne? Ja mēs mēdzam noniecināt savus sasniegumus, kas ir acīm redzami, man vien kolēģi teica, es nerakstīšu uz vizītkartes, ka es esmu zinātņu doktore, lai nedomā, ka es esmu iedomīga, vai man vīra māte, kura cepa brīnišķīgākās kotletes pasaulē, man pietrūkst to kotlešu, bet katru reizi viņa teica, ziniet, šoreiz tur trūkst, ārprāts, vai ne? Dažreiz, ja mēs mēdzam rūpes par sevi un tādas svarīgas rūpes par sevi atstāt novārtā, ārkārtīgi pieslēdzotos citu cilvēku dzīvēm un pārmērīgi rūpējoties par viņu vajadzībām. Vai ne? Ja mēs liedzam sev svarīgu resursu, miegu, šito te es izdarīšu uz miega rēķina, vai ne? Sevišķi tās, kurš studē, jā, sevišķi pirms šādām prezentācijām un tā tālāk. Ja mēs mēdzam melot sev, ka viss ir lieliski, arī tad, kad tā nemaz nav, un neko nedarīt, lai to mainītu. Ja mēs nelūdzam palīdzību un nepieņemam palīdzību tad, kad tā mums ir nepieciešama. Un galu galā, ja uz teicienu, cik tev ir skaista kleita, ja jūs atbildat, nē, tā man ir veca kleita. Parasti es saku tā, es nesaku, cik tev ir skaista veca kleita, es saku, cik tev ir skaista šī kleita. Nu tad, kad mēs esam iekodušās sevī un to garšu sajutuši, ka košļāt ir normāli, tad tas kļūst par ieradumu. Un ko mēs darām? Mēs to savu indes zobu sākam laist tālāk. Un kur tad vēl tuvākam cilvēkam kā dzīvesbiedram, jo viņš taču ir tepat blakus, vai ne? Ko mēs darām ar tiem saviem dzīvesbiedriem, ar tiem vīriešiem, kurus reiz izvēlējāmies un ļoti, ļoti mīlējām? Viena lieta, kas ir tiešām reāls un ļoti negāns pārdarījums, mēs no viņa sagaidām, ka viņš mūsu vajadzības apmierinās uzreiz. Saimnieciskās vajadzības, emocionālās, seksuālās, viņš būs labs tētis. Ja? Viņš darīs visus pirmo mājienu, mūsu mājā nebūs neviens nepielikts plauktiņš. Piedod, Juri, mūsu mājā tāda ir. Mēs no viņa to sagaidām. Tas ir viens. Otrs, mēs mēdzam audzināt to savu vīrieti. Ja domājaties, es sēju kopā ar vienu pieaugušu cilvēku, bet pēkšņi es viņu pateicu par 5-gadīgu dēlu, kuram tas nav labi un tas nav labi, un paskaties, kā tu šlipsi sasēji. Aha, lai taču viņu paši sientās savu šlipsi. Tad mēs mēdzam viņus kritizēt citu cilvēku lātbūtnē no tā maigi. Tad es viņu pasmējamies, vai ne, par viņiem. Viņam sāp. Mēs mēdzam noniecināt viņu ieguldījumu attiecībās un uzsvērt savu ieguldījumu tā, it kā mēs no sevis atdotu pilnīgi visu, bet viņš to tikai to lieko. Padomājiet, cik reiz dzīvē viņš ir vedis jūsu auto uz tehnisko apskati, cik reiz dzīvē viņš galu galā ir to strauks mazgājis un miskasts nesis un vispār viņš strādā. Viņš ir diezgan daudz. Viņš mūs iztur. Vai ne? Ja mēs mēdzam izgāst savu emocionālo neapmierinātību uz viņu tajā brīdī, kad mums ir sasmēlies PMS, vai ne? Nu, man taču ir mēneša reizes, tiešām, darbā arī es to PMS tā izgāžu uz visiem. Nu, taču nē, vai ne? Es to pataupu mājām. Mīļotajam vīrietim. Es tevi mīlu, bet šodien man ir tās nelabās dienas. Izturi mani. Es viņu redzu kā tādu cilvēku, kas ir viens sagūms, cemtās manas nastiņas, un šeit, lai gan es runāju kā profesionāli, es runāju arī kā dzīves cilvēks. Jā, es arī šito te mēdzu darīt. Nu, nepilnīgi visu, bet šo to. Dažkārt tas, ko vēl mēs darām, mēs mēdzam pārkāpt otru cilvēku privātumu. Mēs lienam viņu kabatās. Mēs paskatāmies, tikai drusiņi paskatāmies viņu telefonā. Kas tev tur ir, ko līst? Mēs pārzinām viņa e-pastus. Kāpēc? Kā labad, lai kontrolētu. Tāda ir mīlestība. Dažreiz mēs viņam liedzam savu siltumu. Mēs viņu sodam ar vēsklusēšanu. Seksa nebūs. Sievietes brīnišķīgais ierodas, bet patiesībā, vai tad viņam nebūs seksa? Mums arī. Es varētu teikt, ka tas ir vēl viens tāds nelabs veids, kā mēs izturmies pašas priekš sevis, liedzot sev prieku, vai ne? Dažreiz mēs iekāpjam upuru lomā, cik man ir grūta dzīve ar tevi. Nu, gadās, vai ne? Gadās.
man gribētos visu šo aizburt prom un teikt, nē, tas nav par mani. Un patiesībā daudzas lietas patiešām nav par mani. Un šīs lietas, kuras es nosaucu, ir tikai neliela daļa no tā, kā mēs mēdzam būt negantas pret cilvēkiem, kurus mīlam. Bet ir vēl trešā daļa. Ir tie cilvēki, kurus nemīlam, nepazīstam, kur mums iet garām pa ielu, kuri varbūt sēž drusciņ tālāk no jums pa kreisi vai pa labi vai uz priekšu vai aizmuguri, tas bieži ir citas sievietes. Tādi paši cilvēki kā es, kā tu, dzīvi cilvēki, kuriem sāp. Un mēs mēdzam viņus ievainot, jo es taču viņu nepazīstu. Padomājiet, vai jūs mēdzat, vai jūs kaut vienreiz mūžā esat uzrakstījuši draņķīgu komentāru. Gadās, vai ne? Varbūt jūs kritizējat, nopeļat, lamājat, vīpsnājat par citu cilvēku dzīvesveidu, uzskatiem, paražām, kultūru, seksuālo orientāciju. Fui! Vai ne? Varbūt, ka mēs mēdzam aprunāt savus draudzenes vai kolēģus vai kaut kur tālākus cilvēkus un patiesībā nedaudz tīksmināties par to, ka viņam neiet. Jauki, vai ne? Es neesmu vienīgā, ka man neiet. Man tāds pavisam mas, bet ikdienišķis piemērs ir, mēs pīpinām citiem šoferīšiem, tad, kad viņi nesāk braukt pie zaļās gaismas vai saucam viņus par āžiem, lohiem un idiotiem. Es gan esmu super šofere. Un taškārt mēs izgāžam savus dusmas uz vienkāršu garām gājēju, uz pārdevēju veikalā, uz kādu cilvēku bankā. Mēs to darām. Tā ir daļa no mūsu dzīves. Dažreiz mēs sakam, es tā daru tāpēc, ka man ir grūti, es tā daru tāpēc, ka dzīve ir grūta, es tā daru tāpēc, ka man tā daudzināšana, es tā daru tāpēc, ka es tur neko nevaru darīt. Ja lūk, mans vīrs būtu jaukāks pret mani, tad gan es būtu mīlīgāka. Bet, ja... Te bija manas runas centrālā vieta, kur man vajadzēja pateikt no tā riktīgi tā, bet sanāk... Ar smiekliem, jā, svarīgās lietas arī mēs varam paskatīties caur smiekliem. Tātad, ja jūs gribat būt līderes pašas sev savā dzīvē, un pēc tam būt līderes citiem cilvēkiem, kur jums seko nevis tāpēc, ka viņiem ir pienākums jums sekot, vai viņiem ir bailes sekot jums, bet tāpēc, ka viņi redz jūsos to spēku, to briedumu teikt, jā, es esmu dzīves cilvēks, es dažkārt kļūdos, bet es gribu to mainīt. Tad ir kaut kas jādara un ir jāmaina, un es jums nerosinu mainīt visu sevi. Es piedāvāju paskatīties tikai uz dažām darbībām, un nu ir otrā daļa mājas darbs. Tātad mājās jums būs jāpaņem vien balta papīra lapa, notradīsies taču, un šajā baltajā papīra lapā vienkārši stabiņā sarakstiet tos cilvēkus, kas jums ir tuvie. Nevajag aizrauties ar pārāk daudz, tātad vispirms ir es, tad ir mans dzīvesbiedrs, partneris, draugs, tad ir bērns 1, 2, 3, un varbūt, nu, varbūt vēl kāds cilvēks. Iepratim katram cilvēkam, katram vārdam, padomājiet mirkli un uzrakstiet par to, uzrakstiet uz veidu, kādā es mēdzu sāpināt šo cilvēku. Kas ir tās manas ierastās darbības, kuras priekš viņi varbūt ir nepatīkamas. Ja jūs nezināt, ko rakstīt, pajautājiet. Es esmu pajautājusi savam dzīvesbiedram, kas ir tas, ko es tev daru, kas ir tev besīgi un riebjas. Un tās ir ļoti konkrētas uzvadības. Nevis es viņu necienu, bet es viņu pārtraucu, kad viņš runā. Ja, es pārtraucu savu vīru. Un tā tad mēs šo sarakstam un tad pierakstam pretīm to rīcību, ar kuru es gribu šo te nevēlamo nomainīt. Tātad es nevis pārtraukšu savu vīrieti, bet es, lai cik man būtu grūti, klausīšos viņu līdz galam. Vai, piemēram, ja viņš man neatbild uz jautājumu, es, šī ir laba metoda, starp citu, es viņam uzdodu jautājumu, viņš neatbild, un tad es klusībā skaitu. Mans vīrs parasti atbild starp 23 un 30. Ne? Bet mēs gribam, lai viņš atbild tuliņ, pirms jautājums vispār vēl ir pateikts. Tātad šo savu uzvedību pārtraukt vai nenoklausīties, es gribu mainīt ar uzvedību, es nepārtraukšu, es noklausīšos un nebolīšos, vai ne? Noklausīšos viņu kā cilvēku, kas man ir svarīgs, ko es mīlu, ar kuru es esmu kopā, par kuru es gribu uzzināt. Un veselu mēnesi, tikai trīs darbības, nevajag vairāk, vienkārši ikdienā šo trenējam.
Katru dienu. Un nevis tad, kad man sanāks laiks, ziniet, dažreiz man atnāk klients un saka, ziniet, man nesanāca laika mājas darbam. Es saku, nevis nesanāca laika, bet tu to nepaņēmi. Ja? Tātad mēs paņemam apzināti šo laiku, mēs to ieliekam sevī. Jo lielākais ieguldījums, kāds ir mūsu dzīvē, ir ieguldīts savā izaugsmē, redzēt sevi tādu, kāda es esmu, pieņemt, mainīt tās dažas rīcības, kas man un maniem tuvējiem nāk par ļaunu, un tad dzīvot priecīgāk, veselīgāk un pat tiešām būt līdere, kas var teikt, es te stāvu. Paldies! Paldies! Tāda, Jāna, es vēl nesāku rakstīt, ja? Bet es apsolos atrast laiku un atbildi zibenīgi. Bet tā mazliet tā ironija par to, ka atbildē tagad un tūlīt. Bet ja mēs runājām par šo maigo varmāku, kā mēs varētu transformēties? Kādā metaforā tad to varētu ieptvert? Lai mēs nebūtu šīs maigās varmākas, par ko mums vajadzētu tiekties būt? Es domāju, ka par stabilu sievieti, kas stāv uz savām kājām, kas apzinās sevi, apzinās, jā, man ir indas zobs, bet spēj šo indas zobu arī noturēt mutē, nevis iekost kādā. Paldies! Paldies! Tieksimies uz to! Paldies!